Es atkal esmu pie Daugavas, mūsu likteņu upes. Un te viņa ir ļoti plata, netālu no Rīgas, pie Daugmalas. Izskatās kā ezers, un vēl uz Rīgas pusi milzīgs ezers, jo tur jau ir tas Rīgas Hess. Senos laikos, protams, upe nebija tik plata, un no šīs vietas viņa bija daudz, daudz, daudzus metrus zemāk. Par šo upi jau no seniem laikiem ir braukuši kuģi gan vienā virzienā, gan otrā. Un šajā vietā pie Daugmalas pilskalna ir bijusi liela osta. Iespējams, tā slavenā zemgaļu osta, par ko raksta hronikās. Un es esmu pārcēlies Daugavas otrā krastā. Tur pretī redzams Daugmales pilskalns. Ļoti nozīmīgs arheoloģiskais pilskalns, jo atrastas vairāk nekā 20 tūkstoši arheoloģiskās senlietas, kas ir lielākais skaits atradumu visā Baltijā. Arī man ir bijis iespēja vēsturnieka arheologa Gunta Zemīša vadībā piedalīties arheoloģiskajos izrakumos. Skaisti, brīnišķīgi, arī es šo to atradu. Pilskalns pastāvējis daudzus gadsimtus. Te dzīvojuši zemgaļi, lībieši, latgaļi. Tas bijis ļoti nozīmīgs tirdzniecības centrs. Bet, lai iekarotu šo zemi, Romas pāvests 1200. Gadā izdeva bulu jeb likumu, Eiropas tirgotājiem neiebraukt šajā ostā. Un faktiski ar šo gadu sākās arī šīs vietas Daugmales pilskalna, Daugmales sen vietas iznīkšana. Šķiet, kā var būt kaut kāds onkols cepurē, kaut kur pasaules otrā galā, izdod likumu un mums te jāklausa. Bet mēs tagad ļoti labi zinām, kādas ir ekonomiskās sankcijas, kuras tiek uzliktas, un tad jāpielāgojas situācijai. Bet tagad hop un pārcelsimies atpakaļ Daugavas kreisajā pusē pie Daugmales pilskalna. Ne tikai pilskalns šeit ir bijis, un ne tikai senā osta, arī salīdzinoši nesenos laikos kuģinieki piestājuši pie šīs vietas šajā ostā. Par to ir vesels stāsts. Ai, kas senāk laivu gāja pa Daugavu, lielākā daļa ar zēģelēm, balta Daugava bija, kā ar kaijām pilla. Plēsa plienus un veda uz Rīgu, bargu naudu pelnīja. Ar laivām naudu no Rīgas uz augšu cēla. Laivas bieži ar zirgiem veda pret straumu atpakaļ. 120 asis garā striķī, kas ir apmēram 200 metrus, garā virvē piesēja pie laivas, otrā galā zirgs un lēnām veda uz augšu. Ja lielāka laiva, tad divus zirgus jūdza, paši kornē stūrē to laivu. No austrumiem pavasarī nāca arī kādas lielākas laivas, jo, kad ūdens augsts, krācēm viegli gāja pāri. Un kad pavasarī nāca plosti pa 700 vienā dienā, gadījās arī koku sastrēgumi, saucamie zalomi, nu tad laivas privilēja malā, jeb lika nogriezties. Un varēja nogriezties tepat pie pilskalna mazā upītē, kur bija uztaisīts laiviniekiem un plostniekiem krogs. Veči to bija iesaukuši par varžu krogu. Tagad no kroga nemiņas, bet palikusi tikai mazā varžupīte.